Esmu patiesi laimīgs savā lauku idilē Ļaudonā, ar pārliecību teica Artūrs Portnos, kurš neskatoties uz veiksmīgu karjeru Rīgā atgriezies dzimtajā Ļaudonas pagastā. Pirms gadu uzņēmies pagasta pārvaldes vadītāju pienākumus, līdztekustam aktīvi pievēršoties arī sportisko aktivitāšu popularizēšanai. Var pavisam godīgi liekot rokas sirds pateikt, ka es esmu šeit laimīgs, jo Rīgā tā bija ļoti liela konkurence. Ja gribi tikt sporta zālē, tas būs dārgi, tev vēl jāatrod, kur ir sporta zāle, liela konkurence. Ja gribi slēpot vai slidot, tad ir jābrauc uz masu piepildītu slidotavu. Tad, ja gribi slēpot, tad ir jābrauc uz kalnu vai uz kādām trasēm. Tur arī ir jāmaksā, tur arī ir cilvēki. Kā kuram, bet man patīk tā, ka ir vairāk tās brīvības. Es šeit esmu uzaudzis un tas, ka šeit visi pieejams uz vietas. Izmaiņas ir jūtamas sporta dzīvē, jo tagad katru dienu nedēļā notiek kaut kādas sportiskās aktivitātes. Piesim, pirmdienās tas ir basketbols, kur diezgan daudz cilvēku nāk arī no skolas un apkārtējie. Ceturtdienās mums ir volejbols un arī brīvi pieejami ir trenižera zāle. Viņš arī pats tā kā mūs pavelk un tas arī iedvesmo to tā kā doties sporta zāli, jo tu zini, ka tur būs mums pagasts vecis un viņš mums atbalstīs un mēs varēsim viņu pasportot. Kausa ir ļaudonieši no sporta veidiem jau iepriekš populārākais te bijis volejbols. Par to jāpateic ilgadējiem volejbola trenerim Guntim Lazdam, pēc kura iniciatīvas volejbols savu vietu iekarojas nevien Ļaudonā, bet novadā un pat reģionā kopumā. Volejbols šeit ir pirmajā vietā, jo mums ir no 3 no 4 grupām vidusskolu un pamatskolu klasē mēs esam rajonā pirmie, vecā rajona ietvaros pirmie. Un tā kā man pašam basketbols tuvāk sirdī, tad es tā kā izdomāju, ka es varētu arī šeit ieviest basketbolu. Un tā ir unikāla iespēja, ka tepat mūsu centrā ir liela sporta zāle, izremontēta sporta zāle ar ģērbtuvēm. Un galvenais, ka mums nav konkurences. Mums tas pagasts ir tik liels, cik viņš ir, un tas nozīmē, ka reāli mums tā sporta zāle ir pieejama visā laikā, kas nav mācību laiks. No sākotnēji 4-5 spēlētājiem nu vakaros te sastopami teju 20 jauno basketbolistu un interese ar katru mēnesi tikai pieaug. No sākuma likās, kas tad tur atnāks to basketbola treņu viens vai nenāks, bet tagad, jau kā esam sākuši jau pāris mēnešu spēlējumu, tad tiešām arī nāk un ir interese un arī katru treniņu atnāk pa kādam jaunam cilvēkam. Šogad mēs startējām NBA junioru līgā. 5. Klases puiši un 6. Klases meitenes jauktajās komandās. Protams, ka trenējoties 2 mēnešus un pārējiet 4 gadus, piemēram, pretī sporta skolas bija. Tad, protams, ka tie rezultāti bija tādi, kādi bija, bet vēni bija priecīgi un katrā ziņā mēs arī. Bija kāds mērķis, uz ko iet. Viņi visi sāk no pamatiem. Lielākā daļa nav basketbola spēlējuši. Un līdz ar to tas ir tāds kaut kas jauns. Viņi ir aizraujušies. Un uznākot arī ziemai un sniegam, arī ļaudonieši ir arī, kā es saku, pavilkušies. Un slēpo, kā jūs redzat, te fonā tiek kopts arī hokeja laukums un arī ar hokeju nodarbojās. Un līdz ar to mums ir liela slēpju nomu, liela slēpju noliktava, kurā var slēpes gan iznomāt, gan skolēni arī tāpat dabūt. Tāpat ir ar slidām un hokeja laukums vakaros ir pilns. Tuliņ šodien mēs arī ievelkam jaunas sliedes, tā kā vecās ir aizputinātas, un var te ap skolu slēpot pāris kilometri, kā divi kopā sanāk. Tāpat var doties uzreiz, ceļa galā ir mešs, tur var kādas 9-10 kilometrus izbraukt, un liels prieks, ka ļaudonieši tiešām to izmanto. Kā uzsver Artūrs, liela nozīme ir pašu iedzīvotāju interesētībai un atsaucībai, kā arī novada domes atbalstam un iespējai vajadzības gadījumā izmantot sportu un atpūtas bāzes smeceres sils specializēto tehniku. Arī tobrīd, kad viesojāmies Ļaudonā, ar smeceres sila tehniku tika atjaunota slēpošanas trase, kā arī pieņems lēmums pasaules sniega dienā 20. Janvārī aktīvi sportot arī Ļaudonā.